Jums 20. Čempionāts? Wow! Kā jūs sauc? Nu, tīri vārdu uzvārdu. Aivars Marcinkus, Liepāja. Un šiem 20 gadiem, Jezus, reāli, tas ir tik ilgs laiks. Jā. Interesantāk, ja kaut piedzīvojums, nezinu, stāsti. Tur ir, tad jāraksta grāmatā varbūt būt. Pirmais jau bija Pēterburga. Pats pirmais man čempionāts, kur ir tas to... Ei, kur ir, Dievs. Jā, aizbrauc. Tad nākušais jau tad bija Ķelni, tur jau viss domā, ka nu jau būs kas. Tur kaut kā pārpa 10 000 cilvēku bija Ķelnē. Tieši latvieši, jā? Latvieši tieši, jā. Tur, nu, to varēja redzēt, tur bija kaut kāda spēle. Sāk aizmirst, ko... ar Ameriku spēlēja pirmā spēle. Un praktiski amerikāņi jau tur nebija. Visi lielā Ķelnes halbi pilē latviešiem. Un 1-0 vinnēja. Ja, nu, faktiski vinnēja. Un tad bija Ķelnes nākšā avīzē, tā ir Valburģa nakts, tā bija, nu, uz 1. Maija nakts, tā avīze bija pilis rakstīts, kad Ķelnē valda raganas un latvieši. Tur, tur nekur gāja, tur visi bija sarkana, balta sarkanās formas. Jā. Apu, Kanāda bija interesanti, tur aizbraucam uz Toronto, pēc tam hokeja slavu zāli. Patīk man. Nu, es ne tikai hokeja vienu, man ir 6 Eiropas čempionāta sievietēm, vīriešiem visi Eiropas čempionāti, kur bijuši gandrīz ir. Un, jā. Un vēl ir bijis arī 2004. Gadā, vēl ir, ko man ir nozīmīti. Portugāli vēl ir. Tas ir futbola kauts, jā? Jā, kā bija Latvija vienīgā. Tas arī bija brauciens tāds ar mikroautobusu caur visai Eiropai. Bez kondicionieru. Kurā gadā bija bez kondicionieru? 2004. Gadā. 2004. Gadā vēl nebija kondicionieru? Nu, nu, bija, bet mums bija. Jau bija tāds personīgais viens mikriņš, un to dabūju, un pa velti varēja braukt. Braucam. Aizstāsts man tīri, kāpēc sports tik ļoti, nu, tādā ziņā tevi tik tūs, ka tu reāli šitā braukā man visu laiku? Man ir arī, nu, man mazbērni ar sportom. Viens, nu, viens spēlē basketbolu, Miglinieks Kristaps ir, un vēl tā. Bet es pats arī biju, pie Gunāra Krūmiņa bija slaveni treneri, es spēlēju basketbolu, nu nekādā līmenī, bet sporta skola pabeidz. Un tā man patika, bet tā, es 2000. Gadā es gāju pensijā. Mati uzvar, Aivar! Jā, jā. 2000. Gadā es gāju pensijā, un man ir ļoti nodrošināti bērni, kas man atbalsta visos tos braucienos. Un tā es no tā gada viss kaut kur braukājuši. Pagājuši gadu biju Tenerifē, uz pasaules čempionātu sievietēm. Nu, praktiski lielākos sporta notikumus, kas ir uz Latvijas saistīti, esam arī bijis. Ja, es, ja veselība atļauju, jo man pašam ir 70 gadi jau. Ot, man tagad, mans minējums ir tāds, zini, kāpēc tu tik labi izties 70 gados, ka tu laikam ar to sportu vienmēr esi bijis kopā? Jā, un man ir 9 mazbērna, ko man visu laiku jānodarbojas, kāpš aizgāju pensijā, es faktiski ar viņiem nodarbojos. Ir uz treniņiem, uz sacīkstēm, uz skolu vedis, nav laika novecot.